Godinot Latvijas valsts simtgadi, Madonā izvadīts startautiskais volejbola turnīrs veterāniem Madonna Open 2018. Kopumā sacensībās piedalījās 21 komanda no 8 valstīm – Latvijas, Ukrainas, Igaunijas, Lietuvas, Baltkrievijas, kā arī Polijas, Krievijas un Bulgārijas. Vīriešu konkurencē 50+ uzvaras Laurus Plūca mājinieku komanda no Madonas, bet grupā 40+ līderi bija komanda Narva no Igaunijas. Sieviešu grupā 35+ pirmo vietu izcīnīja komanda Belarusička no Baltkrievijas, bet grupā 45+ pārliecinoši bija volejbola klubs Rīga Mix. Sakot paldies Madonas novada pašvaldībai un biedrībai volejbola attīstība Madonas novadā, kā arī ikvienam, kurš iesaistījās sacensību norisē, organizatori piebilst, ka jau novembrī sāksies novada volejbola čempionāts gan vīriešiem, gan sievietēm, savukārt janvārī Madonā paredzēts Latvijas mēroga veterānu turnīrs.